Hei, tev ir apnicis zaudēt naudu, liekot uz sporta likmēm? Man tev ir risinājums. Vēlos jums ieteikt labāko Latvijas sporta analītikas Telegram kanālu – Analītikas bāze, kur Latvijas labākais sporta analītiķis jau 4 gadu garumā palīdz cilvēkiem pelnīt liekot likmes uz sporta notikumiem. Jūs sagaidat kvalitatīvu analītiku, godīgu un caurspīdīgu statistiku un pats galvenais stabilu peļņu distancē. Varēsiet saņemt katru dienu drošas likmes un pelnīt naudu ilgtermiņā. Iepriekšējā sezonā analītikas bāzes bezmaksas kanālā 5 mēnešu laikā tika uztaisīta plus 350% pie kopējās bankas. Kā arī analītikas bāzē, regulāri notiek liels izlauzes. Pēdējā izlauze tika izlauzēta PlayStation 5 un 500 eiro, kā arī drīzumā gaidām 1000 eiro izlauze. Projekta īpašnieks pazīst personīgi. Pievienojies! Links aprakstā. Сука, ту, бля, молдень, бля, ёбаный спидерас, нахуй, то свисси, дай тевим, блядь, кроп. Капец, ты так лёд сарга, то. Пудер, ну, лёд, ну, отля, ман виски, ну. Ну, тот, тот, лёд. Tas čuvaks, kas Adaš Čipšos izdomāja šitās lentas novietojumu, ir ģēnijs. Tie ir pupiņu čips, by the way. Tev kāda hujā jūs pipeļi nahuj savus, bļē, bankons, bļē? Publicē nahuj, bļē, Mārtiņš Kaksis, bļē, pisēs nahuj, čomiņ, bļē, kas te notiek? Ir man to hujēl, bļē? Iebāz, bļē, sev to kondi ir sāk, bļē, kas te pa gājieniem ir pilmaļ, bļē, manā, bļē, laivā liks savus kont, man mums tu šo, bļē, ā, sāprāti, cilvēks pieredzīt. Pieregistrēs atsūta naudu kaut kādu, ko tu te man meti pie? Vai kāds solis, kas tev besī? Man ir sānsoļi besī, jā. Baigi besī, jā. Parādi. Pa kreisi visi tie. Parādi. Nu, to var nodemonstrēt ilgākā laika periodā, jā, jā. Un jo īpaši, kad to uzzina. Kad uzzina, nu, kad kāds parāda tos soļus. Kad parāda, jā, un reāli, kad mēģina atkārtot, viss tas, nu, tāds... Jā, kad vairākas reizes, vai ne? Stulps, jā, jā. Tad vispār ir pilnīgi muļķīgi. Jā, šausmīgi. Bet vienu reizi vēl ir okei? Tu esi kādu pa kreisi? Nē, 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 es tikai pa labi, nu, uz priekšu un atpakaļ arī ir okei vēl. Kam mēs varam pajautāt to, lai pārliecinātos? Par kreisajiem soļiem? Nu, jā, par labajiem. Jebkuram vispār. Kurš tad atdzīsies? Operātori! Tāds diezgan kautīgs jautājums, bet tomēr tāds vīrišķīgs. Stāv, bet nekrīt. Sieviete ir? Vai nav? Nav. Tāds ir paldzi tikai augsta duša un roka. Augsta duša un roka? Ok. Pagājums kaut kādas zāles vai kaut kas nav vispārībā? Nē, pie mums toši nē. Varbūt aptieka varbūt. Tāda problēma jau 3-4 dienas. Stāv un nekrīt. Ko darīt? Es provēju. Kā provēju? Termometra kociņa tā izdīja, tā kā? Ar roku. Bet termometrs nav vajadzīgs? Nē. Ar roku pakstināt, kad apmēram 10 minūtes tā izdalīsies. Temperatūra nekrīt. Tā tu aptieku jāiet. Labs, bet pati pati stūra būs. Tev nav tā bijis, ka tev stāva nekrīt? Man vispār nekad nekrīt. Un viņi paziņoja, ka nav jārosina krimināla lieta, jo šie apstākļi neapstiprinājās. Juraš pats apstiprināja, ka viņš ir saņēmis 500 tūkstoši. Rezultātā banka ir iznīcināta, izlaupīta. Guseļnikovs ar naudu ir aizmuts. Un jūs sakat, ka viss ir kārtībā. Tad tas nozīmē, ka jūs esat piesakts. Paldies, ir jautājums, ir. Viņš ir pasaulē. Man Dievs ir devis talantas drāsnā glēdus. Kādā veidā? Bērnībā šitos zaļos ābolus varēja tonnā mēs. Tagad ir garantēts, ka apdusīsies pēc tam. Taču es tūlīt pierādījuši, kāpēc es esmu matemātiskais ģēnijs, skatieties. Tātad tas ir 13, 25, jā, 35, oh my god, tas ir... Nu, tad jau redzes, man vajag formēs ilgu laiku, neesmu spēlējis pie smagas traumās. Psiholoģiski arī stresi bija. Un tad es tā padomāju, nu tā argumentēt, vai es esmu loks. Many trips abroad, except the main one to come back. The Englishman says shot from the chest, Russian says shot in abroad. Blue
please come back, back to Riga. Want you here, away from Splita. Welcome back, back to Riga. Tevis trūkst, mana mīļa. Please come back, back to Riga. A, kāpēc tu tas brālis tur negribi par tevim? Tāpēc, ka tu gejs esi vai kas? Kā? Nē, viņš jau nezinu, ka es esmu gejs. Naurītī, man ir vienalga, es pati esmu gejs, jo man geji patīk. Man geji patīk. Saprot, man patīk geji, ko var darīt? Es viņus visus apēstu. Nu, un uj! Man... Dobrī večer, mēs iz Latviju. Šodien manā dzimšanas diena. Un tev cielas nav neviena. Gan jau pēc attāks. Labi, tad aiziet, jā. Dien šodien ar manie tiešraidē ir Dinamo juniors treneris Vjačeslavs Nazārovs. Un tad, Vjačeslav, kādi komentāri par spēli? Es neesmu Nazārovs, es esmu daktērs komandas. Es esmu mediķis komandas. Nazārovs ir tur. Suka, bļēd, nav, nahuj, pazūd, bļēd. Nahujam, bļēd, man rakstīt, bļēd, ko jūs man pisinā, bļēd, kropļi, nahuj, bļēd. Kurš atbildēs pa visiem tiem, bļēd, sūdošiem komentāriem un tā tālāk, bļēd? Musari, jobanie, nepietiek, bļēd, čakarēt, bļēd. Kropļi, nahuj, zai... Desmit paksi kontā, nu kāds varbūt sajūts? Tas nav sapratis? Nē, tā ir visi. Paldies, Banka. Es esmu visiem, kas man atbalstīja, maniem radiem, tētim, mammai, vecai mammai, brālim, māsai. Manai sievietai, meitiņai, sievietai. Man boy, es malga traubus. Šamil, šamil, suka liga, duva siga. Hasta la vista, baby. Mēs... Īsimā sāksim tā to, ka bēd nāhuj dzert. Jā. Un otrais... ar kvadraciklu nevajag braukāt dzērnu. Un otrais, kas, ko es jau parādīt, šīdos tebē nepapīdē. Bļa, nelēj man pur vūdeni visu. Pohuj. Es jā, mēs atēc... iesreigām ar kvadru, bļa, purvā, bļa. Bet, nu? Bļa, ziķis, labs aizēdās jau. Jā, bļa, čībās ziķis arī kādreiz kāds jā? Malc. Jā, jā. Bļa, jūsī, ka raži devai būt cietījumiem būdā iekšā.